couple days. Kad es biju pavisam mazēns, mans tētis bija ierīkojis priekš sevis darba stūrīti, kurā kā kaislīgs elektronis viņš varēja nodarboties ar savām lietām. Bet atšķirībā varbūt no citiem bērniem, kurus iespundē aiz restītēm. Restīti bija uztaisīts priekš tēti, lai viņš varētu mazliet arī pastrādāt. Bet brīžos, kad šīs durvis tika atvērtas un pavērās mehānikas karaļvalsts, tad es sapratu, ka tas ir mans un tas pat ir iemūžināts šajās bildēs. Laikam ejot, mēs pārcēlāmies uz dzīvi Zietniekkalnā, 9. Stāvu dzīvoklī, kurš bija aprīkots ar divām toaletēm. Viena toalete funkcionējoša, bet otrā toaletē bija izbūvēta tēta otrā darbistaba, kura laikam ejot man kļuva par mazu un arī mans mācību galds pamazām kļuva par galdu, kur mācības ir grūti pamanīt, kur ir pārņēmuši dažādi roboti, robotizētas sistēmas, dažādas domas, ko esmu nosapņojis, ko esmu vēlējies radīt, un tā pamazām sāka kļūt par manu ikdienu. Vecāki redzot šo aizraušanos un gribot mani atbalstīt, mani kā mazu zēnu šajā bildē es mācos 3. Klasē, un man ir kādi 8-9 gadi, bēda cauri visai pilsētai ar 19. Trolejbusu no Zietniekkalna līdz Ausekļielai, kas ir pavisam otrā pilsētas pusē, lai es pie sava pirmā skolotāja pēc vecākiem, vecvecākiem, vecākiem varētu mācīties pie viena no pasaules labākajiem lidmodeļu būvētājiem, Viktora Šonaka, un es uzbūvēju savu pirmo palaižamo planieri, kur varēja uzvilkt līdzīgi kā pūķi, pēc tam palaist vaļā un uzvarēja tas, kurš nolidovis ilgāk. Nu, vienā vasarā es uzvarēju vairākus Latvijas čempionātu posmus, bet kaut kas man tajā visā nepatika un es meklēju jaunas lietas. Un tā, viens no mūsu ģimenes draugiem jau ilgu laiku bija stāstījis par to, kad ir jāuzbūvē roboti, kad roboti ir ļoti interesanti, ir tāda līnija sekotāja, vēl dažādi roboti, bet man, zinot, kad man patīk kaut kādas tādas sportiskas lietas, ātrums un tāda aktivitāte, man tas likās mazliet garlaicīgi un neinteresanti, bet līdz brīdim, kad universitātes tāpās man satika kāda meitene, Laura Sudraba, kur teica, ka viņa organizēja grupu, kurā cilvēki varētu būvēt robotus. Un tas bija laikam tāds liktenīgs pavērsiens, kurš saveda mūs kopā ar maniem nākotnes kolēģiem, kuri daļas sēž arī šajās telpās, ar ko mēs kopā strādājam. Tai pašā skaitā arī es satiku savu vedētāju. mana profesija un mana aizraušanās ir mehānika. Un lai radītu robotu, ar to ir par maz. Ir vajadzīga arī programma un ir vajadzīga arī elektronika. Un tas mani virzīja uz priekšu tādiem maziem soļiem, bet ik pa brīdim ļaujot satikt īstos cilvēkus un tas pats pieminētājs Imants un vispārējie bija tie, kas man palīdzēja attīstīties un uzbūvēt savus pirmos robotus. No kā tad robots sastāv? Kā jau iepriekš tika minēts, robots sastāv no mehānikas, elektronikas un programmas. Šeit ir mehānika, kuru mēs esam uzbūvējuši paši savā darbnīcā, izmantojot savu pieredzi, savas iespējas, savus draugus, un tā izskatās robota mehānika, kurš vēlāk ir saskrūvēts kopā šajā robotā, kur jūs redzat. Elektronika, kas apkopo visus sensoru signālus, tai pašā skaitā arī, piemēram, gumijas sensoru signālu elektronika varētu apstrādāt un veikt dažādas darbības. Robota gadījumā tās darbības ir diezgan vienkāršas. Neizkristārā no laukuma, ieraudzīt pretinieku,
pārslēgt motors braukt priekšējā virzienā. Nu, es varētu nodemonstrēt tādu brīdi, kā darbojās 3 kg mega sumo robots vispasaules Japānas sacensībās. 5, 4, 3, 2, 1. Atpakaļ! Viņš ir ārā. Tā ir tā daļa, ar ko nodarbojās elektronika, ko viņa redz, ko viņa saprot un ko viņa cenšas nodot tālāk mehānikai izpildīt. Pa vidu visam tam ir programma, ko mēs parasti taisam pēdējā brīdī. Ja mehānika nav ļoti laba, tad sacensībās mums neizdodas uzvarēt. Bet tas ir nākamais solis, tad, kad mēs uztaisīsim robotiem arī īstu programmu, mēs noteikti uzvarēsim arī tos, kurus mums vēl nav izdevies. Atskatoties atkal mazliet atpakaļ, šis ir tas pirmais robots, kuru kopā ar ģimenes draugu, firmas direktoru, fiziķi, elektroniķi, manu pirmo komandas biedru. Mēs uztaisījām, un šis robots sastāv no visām pamatlietām, kas ir nepieciešams, bet tas interesantākais, ka viņam bija skolas, uz skolas virpas un alumīnī virpota diski, slīpēti gumijas, no porgumijas riteņi. Šis robots tika uzkonstruēts kādu programmatūrā, un šobrīd uz to atskatoties, tas ir bijis pirmais solis, un šis arī ir pirmais robots, kurš ir tapis Latvijā. Līnijas sekotāji robots. 2007. Gadā, pēc tikšanās ar saviem komandas biedriem, mēs nolēmām, kad ir jāorganizē sacensības, un tās bija līnijas sekotāju sacensības, kurās piedalījās aptuveni 10 roboti, un robots līnīdiebs ieņēma otro vietu, jo bija jau tapuši labāki roboti. Mēs ļoti ilgu laiku sākām patiesībā ar Andreju Puķītu, kurš šeit arī sēž gatavoties sacensībām, kas ir Austrijā, Vīnē, Robot Challenge, un mēs sākām būvēt robotu. Andrejs bija atklājis ļoti lipīgas gumijas, es šo to zināju par mehāniku, un mēs mēģinājām visu to salikt kopā, bet ļoti, ļoti ilgu laiku mums nevedās darbi, jo mēs baidījāmies par to, ka nu, ko mēs darīsim tajā Austrijā, tur tik spēcīgi roboti, mums robots tik ātri nebrauc, viņam nav korpusa, un tas gāja tik ilgi, kamēr beigās mēs to savu kautrību, savu teiksim, pašu savu vērtējumu pārvarējām, un Māris Ābele aizbrauc uz sacensībām Austrijā un Amerikā iegūstot Latviju un Lietuvu pirmās 4 godalgotās vietas un Austrijas sacensībās mūsu draugs un cīņu partneris Vitālijs Rodnovs, kas ir uzskatāms par vienu no labākajiem robotu būvētājiem pasaulē ieguva pirmo vietu un mūsu robots Tačka ieguva otro. Un tas bija brīdis, kad mēs sapratām, ka mūsu domas patiesībā ir bijušas pareizes, un kad mums ir jāiet tālāk. Uzvarot Amerikas sacensības, RoboGames tika izcīnīta ceļazīme uz Japānu, un tur mēs varējām tikties ar pasaulē spēcīgākajiem robotiem, kurus uz to brīdi jau būvēja 23 gadus. Šī ir mūsu sacensība pieredze. Mēs esam piedalījušies aptuveni 20 sacensībās un izcīnījuši 50 godalgotas vietas. Jāatzīst, ka tieši pēdējos gados mums ir veicies vislabāk, jo tas, ko mēs izdarījām, mēs apvienojāmies visi vienā komandā. Ja līdz šim bija robotikas klubs, elektronikas klubs un dažādi individuāli cilvēki, kas būvēja robotus, tad šobrīd mēs esam Latvijas komanda, kas saucās robotu skola, kas visi kopā brauc uz pasaules lielākajām sacensībām ASV, Austrijā, Japānā, arī tajās pašās Baltijas sacensībās, un mēs visi kopīgi, būtībā Baltijas vārdā, cenšamies parādīt vislabāko. Nu, kā rāda tabula pēdējā laika, labākais sasniegums ir trešās vietas izcīņa
Japānas fināla sacensībās, kur priekšsacīkstēs cīnās aptuveni 1000 robotu. Par to, kur robotus mēs esam vēl pielietot. Šis robots ir ražots Jelgavā. To ražo kompānija UAV Factory, kurā es arī 3 gadus esmu strādājis. Un šobrīd viņiem pieder pasaules rekords bezpilota lidmašīnu ilglidošanā, kas ir vairāk kā 50 stundas. Mūsu roboti iet visdažādākajos virzienos. Viens no virzieniem, kurā mēs strādājam, ir sacensības. Tas mums ļauj salīdzināties, saprast, kādi mēs esam. Otrs ir daudz robotu sistēmas, kuras varētu izmantot, piemēram, robotizētā lauksaimniecībā. Jūs varat iedomāties līdzīgus robotus, kādi ikdienā tīri māju, kuri visiem ir pierasti, kas palīdz savākt ražu, vai, piemēram, pretstatā traktoram, kurš brauc pa lielu lauku ar smagiem riteņiem, izkaisa simtiem kilogramu tonnu, dažādas pesticīdus un augu barības vielas. Robots precīzi var piebraukt kraut pie katra auga, paprasīt viņam, kā tu jūties, vai tev vajag mazliet mitrumu, vai tu gribi mazliet barības vielas, vai tavi augļi ir gatavi, un katram pievērsties individuāli. Un tas ir, manuprāt, tas ceļš, uz kuru iet robotika, un šī joma šķiet vēl nozīmīgāka par militāro jomu, jo palielinoties vajadzībai pēc kompaktā laukumā izvietotas lielas ražas, palielinās arī precīzās lauksaimniecības iespējas. Šis robots ir palīgs mājas dzīvē. Mēs visi kādreiz būsim veci, un varbūt, kad arī mums nebūs ar ko parunāties, varbūt kāds kaķis vai suns, bet tas arī varētu būt robots, kurš zina, kāds ārā ir laiks, cik ir silts, kuri sastāja savas brilles, vai ledusskapī piens ir svaigs. Tas ir viņš, mūsu palīgs. Paldies par uzmanību!